Čau, mazie bandīti! Ir laiks kārtējam video. Tātad šodien mūsu preses izdevumu kategorija ir Dari pats. Mums katram ir dotas divas rokas, nevis tāpēc, lai glāstītu telefonu, bet lai viņas reāli izmantotu. Tāpēc Dari pats, Dārza pasaule un pie galda. Tātad pirmais žurnāls šajā kategorijā ir Dari pats. Mans mīļākais. Šis žurnāls man visvairāk dzīvē ir palīdzējis, jo es pats izmontēju dzīvokli, pats nomainīju logus un, principā, visu tagad varu izdarīt pats. Jā, nav beidzot vasiem jāmaksā. Žurnāla formāts diezgan žurnālīgs. Jā, tur viss ir kārtībā, nekāda glanci mums nevajag. Galvenā ir informācija, kas ir šajā žurnālā. Ļoti interesants rubrika ir tā, kur dažādi amatnieki iesūta sevis paveikto. Ir tiešām ļoti interesanti pastīties, kāda ir cilvēka izdoma un viņu spējas. Kļūdas siltinot vairāk skādes nekā labuma. Papildu siltinājums bēniņu pārsegumā. Logu un durvju blīvgumijas jāmaina savlaicīgi. Būtu šito agrāk zinājis. Ļoti noderīgi, jebkuram amatniekam vienmēr ir viņa instrumenti. Vai tev ar instrumentiem viss ir kārtībā? Kopumā Dari pats ir žurnāls jebkuram vai jebkurai. Tajā nav nekā lieka, viss ir noderīgs un ļoti interesants. Protams, tad, ja tu esi gatavs strādāt pats savām rokām. Next! Pie galda un citi kulinārijas žurnāli. Vienā brīdī es sapratu, cik var ēst tos pusfabrikātus un nolēmu sākt gatavot pats, bet tās manas zināšanas sākumā bija diezgan vājas. Un tāpēc es sāku abonēt dažādus kulinārijas žurnālus, lai sāktu ēst veselīgi, lokāli, sezonāli. Raimija dating padoms numur 1. Gribu foršu meiču, iemācies taisīt putru. Otrajā rītā noderēs. Iedomājies šito. Sulīgais lipīgās vistas vreps. Sulīgais burgers. Maizīts ar avokādo salsu un lupīnu pupiņu krēmu. Načo plate ar melnajām pupiņām un Indijas riekstu mērci. Gailiņa kapučīno. Abonējot kulinārijas žurnālus, es esmu sapratis, ka mājās gatavot ir vienkārši, lēti, veselīgi un nomierinoši. Padomā par to pirms nākamo reizei pēc kebabu. Un šobrīd, gatavojot, es vienmēr pieturos pie viena principa. Katrā ēdienā jābūt kaut kam, ko es esmu izaudzējis uz savas palodzes. Rukola, pētersīļi, salāti, spināti, dilles, tomāti, gurķīši, lociņi. Un es arī mazliet eksperimentēju ar zemenēm. Un, lai es uzzinātu, kā to visu izdarīt, es abonēju dārzkopības žurnālus. Šoreiz Dārza pasaule. Smieklīgi it kā omēm, bet es esmu atradis kaut ko noderīgu arī sev. Ja agrāk man likās, ka, lai kaut ko izaudzētu, ir vajadzīgas milzīgas platības, tad tagad es saprotu, ka tomāts var izaudzēt pažobelē vai uz balkona. Un kas tad, piemēram, šajā numurā ir interesants? Tieši tā kā man vajag balkona kaste 100-gades krāsās. Paša audzēts ir garšīgāks nekā veikalā pirkts, un tas ir fakts. Ja agrāk Daimondam rokas auga, pašu ziniet no kurienes, tad tagad, pateicoties šiem žurnāliem, es esmu iemācījies izmontēt savu dzīvokli, iemācījies gatavot ēst un iekopis savu palodzes dārziņu. Paldies Dievam, ka es sāku lasīt. Protams, ka to visu var iegūglēt, bet tā ir pārbaudīta informācija, kas ir piemērota mūsu laika zonai, mūsu garšas kārpiņām un mums pieejamajiem resursiem. Like, subscribe un komentārā ieraksti, tu esi Team Daimonds vai Team Raimis. Tu esi cirvis vai urbis? Next!